Dārgie radio arī klausītāji, mēs esam Aglonā, šeit norijas Aglonas svētki, un es esmu kādu satikusi, kādu svētceļnieku. Kā tevi sauc? Es esmu Raimonds Vilciņš. Un kas tu esi? Sandis. Un Sandi, cik tev ir gadu? 6. Un kāpēc tu esi šeit Aglonā? Tāpēc, ka Jēzu piekāva krustā, un tāpēc, ka tagad Jēzus augšā ceļies. Brīnišķīgi! Kur tu to visu iemācījies? Labajā ganā. Jauki! Tā bija tagad tāda labā gana katehēzes neliela reklāma. Raimond, pastāstī, ko tev nozīmē svētceļojums uz Aglonu? Priekš manis jau kopš pusaudža gadiem svētceļojums uz Aglonu ir bijis tāpat, kā katrās brīvdienās doties ciemos pie mammas pēc garākas prombūtnes. Un joprojām līdz šodienai katru gadu es regulāri augusta svētkos atgriežos Aglonā, lai būtu kopā ar Dievu un lai būtu kopā ar Dievmāti. Un tie ir tādi dvēseles svētki, tādas garīgas atzimšanas svētki priekš manis paša katru gadu no jauna. Un kā tu esi šodien, šoreiz ieradies Aglonā? Kājām vai ar sabiedrisko transportu vai kā savādāk? Nu, šogad ir tā, ka mans svētceļojums ir izvērties krietni garāks, jo pavisam pirms dažām dienām tikai es esmu atgriezies no svētceļojuma uz pasaules jauniešu dienām, un tāpēc šogad uz Aglonu esmu ieradies ar privāto transportu līdzekli kopā ar visu ģimeni, jo pietrūka fiziski laika, lai varētu doties kājām. Jā, par pasaules jauniešu dienām mēs esam dzirdējuši pēdējā laikā ļoti, ļoti daudz. Varbūt tu varētu īsi padalīties par to, kas ir varbūt tas, ko tu paņēmi līdz no šīm ļoti bagātīgajām, skaistajām dienām Portugālē. Man personīgi sirdīs ir visvairāk palikuši šie vārdi, ar kuriem pāvests šajās jauniešu dienās vērsās pie visiem svētceļniekiem, kas devās uz Portugāli, un proti tie ir evaņģēlija vārdi, ka Marija cēlās augšā un steigšus devās kalnup. Un līdzīgi šajās dienās Portugālē notika arī tāda Dieva iejaukšanās, dziedinošā iejaukšanās manā dzīvē, jo es devos turp, lai kalpotu jauniešiem un caur šo tādu savu kalpošanas stāju piedzīvoju no jauna tādu dziedinošo, Dievu dziedinošo spēku savā garīgajā dzīvē. Spēcīgi, jā, paldies, paldies par tavu liecību. Un ko tu novēlētu visiem radio klausītājiem, kuriem varbūt nav šodien iespēja būt šeit Aglonā klātienē, kas ir mājās, darbos vai arī brauc savās mašīnās un klausās radio Mariju? Katram vienam, kurš ilgojas pēc Dieva, es vēlos novēlēt nebaidīties, un šajās dienās, kad ir iespēja mums sekot gan ar Radio Marijas starpniecību, gan Latgales radio starpniecību šai svētku norisē šeit Aglonā, es gribu novēlēt, lai mēs atveram savas sirdis. Lai atveram savas sirdis un ļaujam Dievam un mūsu mīļotajai Mārzemes karalienei darīt jaunus brīnumus gan mūsu sirdīs, gan mūsu šīs zemes dzīves gaitās. Paldies. Un Sandi, varbūt tu arī vēlies kaut ko novēlēt radio klausītājiem? Vai viņi kaut ko citu reizi var atnākt? Brīnišķīgi. Paldies jums liels par jūsu laiku, par jūsu liecību un vēlējumiem. Lai jums brīnišķīgi svētki. Ar Sandi un Raimondu sarunājās brīvprātīgā vaiva.